Re, viss ēters ir te! Bet turpinājumā par kādu dzīves šķautni, kuru mēs iespējams redzam nedaudz mazāk vai retāk. Runa ir par cilvēkiem, kuri funkcionāli redzes traucējumu dēļ ļoti maz vai ļoti vāji vai vispār neredz, bet, diemžēl, situācija sociālā veidojas tā, ka arī mēs viņus diezgan maz reizēm varbūt pat diemžēl izvēlamies neredzēt. Tieši tāpēc par kādu fotoizstādi, kas atklāja plašāku skatu uz cilvēkiem ar redzes traucējumiem, mēs varam iepazīstināt jau šobrīd. Jā, to mums palīdzēs izdarīt mūsu kolēģi Madara Līcīte. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šodien Rīgā tiek atklāta izstāde neredzamās dzīves un tā stāsta par cilvēkiem ar redzes traucējumiem. Un sarunai mums pievienojas kuratore Līga Lindenbauma un producente Agnese Zviedra. Labrīt. Un sakiet, kas ir šie cilvēki, kuru dzīvēs mums ir ļauts ieskatīties un kā tā padoma par izstādi? Labrīt. Man prieks jūs šeit satikt. Šī ir izstāde par piecām personībām no cēsu un neredzīgo biedrības. Un šos te stāstus par šiem pieciem cilvēkiem ir veidojuši kopumā 15 fotogrāfi no Latvijas, Serbijas un Melnkalnes. Un tā izstāde tad ir, kā var redzēt, viņi ir sadalīti tādās kā stacijās, un katra stacija vēsta par vienu šo te cilvēku. Šeit ir arī šī cilvēka dzīves moto, piemēram, laimīgas dzīves padomi. Jā, taisni tā. Mēs šeit esam pie Ilgas. Un centrā viņas stāstam ir taisni šeit viņas dzīves padoma laimīgai dzīvei, piemēram, mosties ar ikrīta rituālu, kas tagad no rīta varētu būt aktuāli, nodarbojies ar vingrošanu, klausies mūziku un tā tālāk. Un strādājot ar šiem te cilvēkiem, atklājās, ka patiesībā šo te cilvēku ikdiena ir ārkārtīgi kolorīta un arī tāda dzīve apliecinoša. Varbūt mēs tā kā redzīgie cilvēki par cilvēkiem ar redzes traucējumiem domājam, ka viņiem tur grūti iet un nabadziņi, bet patiesībā tā nemaz nav. Nu, kā mēs redzam, piemēram, Ilgas laimīgas dzīves padomi, tie ir tādi, varētu teikt, ieteikumi vai dzīves moto, kas varētu būt pilnīgi kuram cilvēkam. Tā kā strādājot ar šiem cilvēkiem, tiešām atklājās, ka viņi ir tādi ļoti dzīvespriecīgi, un no viņiem mēs visi varam kaut ko mācīties un aizgūt. Un es ļoti ceru, ka cilvēki nākot uz šo izstādi ieraudzīšos cilvēkus, ielūkosies viņu ikdienās dzīvēs, un varbūt arī tad iedvesmosies no šo cilvēku stāstiem. Paldies. Agnese, es jautāšu tagad jums, producente Agnese Zviedrei. Sakiet, vai šo izstādi ir varēs aplūkot arī cilvēka redzes traucējumiem, vai par to ir īpaši domāts? Būtībā veidojot šo projektu, jau pašā projekta sākumā mums bija plāns, iedomāt par pieejamību, ja piekļūstamību, lai cilvēka redzes traucējumiem varētu arī apskatīt šo izstādi un patiesībā aktualizēt šo jautājumu, kā padarīt kultūras un mākslas institūcijas un projektus pieejamus dažādai sabiedrībai. Un tāpēc mēs arī izvēlējāmies patiesībā Origo, kas ar jauno atvērto korpusu ir pielāgots gan cilvēkiem ar kustību traucējumiem, gan cilvēkiem ar redzes traucējumiem un dzirdes traucējumiem. Mēs šeit redzam gan Braila rakstu, gan arī īpašus vēl neredzīgiem cilvēkiem lasāmas stāstus. Būtībā lietāt, ka mums šeit ir gan vadlīnijas, kas ir taktīli arī visi marķējumi, lai cilvēki, teiksim, ar redzes traucējumiem var pieskarties un klausīties. Šeit mums ir audio apraksti, kurā ir katras fotogrāfijas detalizēts apraksts. Tas nozīmē, ka cilvēki, kuram varbūt ir grūtāk saredzēt lietas, viņi var arī detalizēti sadzirdēt šo stāstu. Un tāpat tās mums ir 3D objekti, kas ir patiesībā rietumos brīnišķīga praksa veidot 3D objektus mākslas darbiem, lai tos padarītu par taustu pieejams, kas nav tikai ar cilvēkiem ar redzes traucējumiem, bet patiesībā jebkuram, kas mēs varam pieskarties mākslā, mēs varam pieskarties šai izstādē un viņu sajust ar šo taktīlo pusi. Varbūt kāda ir lielāka izaicinājuma, ar ko saskarās Latvijā cilvēka ar redzes traucējumiem šobrīd? Ar to, ka par viņiem īsti nedomā, veidojot mākslas projektus. Tas ir patiesībā ļoti daudzām grupām, un bieži vien cilvēki ir ļoti daudz stereotipi par to, un
kultūras un mākslas institūcijām, es domāju, arī lielai daļai citu institūciju trūks vispār izpratne, un tāpēc cilvēki tiek izkļauti no šīs no tādas sabiedrības, lai gan patiesībā tas ir pilnīgi aplami. Tāpēc mums vajadzētu domāt, kā veidot šīs vadlīnijas, kas patiesībā būtu nepieciešams kaut kāds konkrēts vadlīnijas, lai veidot pieejamu vidu un projektus, un arī patiesībā tas ir finansējuma jautājums tālāk, nu, kas, lai vispār šo visu uzbūvētu, un tāpēc izstādes dizainā jau no paša sākuma scenogrāfijā tieši tik par to īpaši domāts, kā veidot to pieejamību un veidot sarunu par pieejamību. Un piekļūstamību. Jocāšu kuratorē Līgai, kā jums tā ideja tieši atainot cilvēks no cīsīm izvēlēties dzēves puses iedzīvotājs? Projektu veido Rutskas mākslas centrs, mākslas fonds, un tas atrodas Cēsīs. Un šī te izstāde tikai daļa no lielāka projekta, kas tā arī saucās neredzamās dzīves. Un projektā ir iesaistītas vairākas institūcijas, un tas projekta galvenais lielais virsmērķis ir kā reizi pievērsties cilvēkiem un viņu stāstiem, kuri varbūt ikdienā nav saredzēti, ieraudzīti un paliek tādā tā kā sabiedrības perifērijā. Un Cēsīs tādēļ, ka Cēsīs jau no padomju laikiem ir liela neredzīgo vairedzīgo cilvēku kopiena, un senos laikos padomju periodā tur bija speciāli šiem cilvēkiem pielāgots kvartāls, darba vietas, un tad no šī laika Cēsīs joprojām ir saglabājusies aktīva šī te vairedzīgo un neredzīgo cilvēku kopiena, un tad arī likās loģiski stāstīt par šiem cilvēkiem. Beidzamais jautājums, cik ilgi šo izstādi šeit varēs aplūkot? Viņa ir līdz pat, līdz kuram, Agnese? Jūnija sākumā.